Jūlijas tiek aizvadīts Lielvārdes novada svētku gaisotnē ar Māras krusta krustu kā simbolu, jo senie latvieši ticēja, ka visa materiālā pasaule atrodas Māras pārziņā. Māras krusts ap sevi rada īpašu enerģiju, kas aizsargā, dziedina un nes veiksmi. Svētki mūsu novadam ir ļoti nozīmīgi, jo uz svētkiem sabrauc ģimenes, sabrauc visi radi un no tālākiem un tuvākiem novadiem sabrauc arī cilvēki, kas ir aizklejojuši tālāk uz citām pasaules vietām, jo viņi zina, ka šajā laikā šeit notiks viskrāšņākie, vispiepildītākie pasākumi, kurus varēs apmeklēt un zinās, ka šeit satiks savus mīļotos cilvēkus. Un arī māksliniekus, kas nereti piepulcina mūsu pasākumus ļoti krāšņus. Šogad mēs svinam Lielvārdes novada svētkus Zīmju ceļš Māras zīmē. Zīmju ceļu mēs aizsākām jau pirms 3 gadiem un katru gadu izdzīvojam kādu zīmi. Šogad tradicionāli mēs ņemam Māras zīmi, jo arī Lielvārdei mēs šogad svinam 815 gadi. Lielvārdes novada ģerbonī mēs redzam Māras zīmi. Tātad šī zīme arī tika izvēlēta šogad par mūsu simbolu. Lielvārdes novada svētki 2016 Zīmju ceļš Māras zīmē tika atklāts ar saulainu, radošu un krāšņu pasākumu visai ģimenei Jumpravā. Jumpravā mums bija ļoti skaisti svētki. Piedalījās Gora un Goru mākslinieki, mums bija latviešu leģendārā roka grupa Pērkons. Nakts ballē mums uzstājās Baltie lāči, kas arī ieskandināja Jumpravu un rībēja līdz pašai rīta gaismai. Pa dienu mums bija iespēja izbraukt ar katamarāniem, un pa dienu mēs uztaisījām tādu mūsu pašu amatieru mākslas kolektīvu koncertu, kumēdiņu spēles, kurā uzstājās mūsu folkloras kopa, amatieru teātris, koris Jumprava un mūsu senās mūzikas vokālais ansamblis Modus Vivendi. Un dienas otrā pusē tātad mums bija dejotāju koncerts, kurā piedalījās vidējās paaudzes deju kolektīvs Saime un jauniešu deju kolektīvs Jumpraviņa. Un ciemos viesos pie mums bija Lēdmanes senioru deju kolektīvs Lēdmane. Ar katru gadu svētku programmu kļūst ar vien saistošāka un radošāka, kā arī īpašs akcents šogad tiek likts uz tautas sportiskajām aktivitātēm. Lēdmanē un Jumpravā ir šīs sportiskās aktivitātes un velo fotoorientēšanās Lēdmanē ir vienīgā vieta. Savukārt Jumpravā bija velo sacensības, kuras arī bija pa mežu, saucamās MTB sacensības un ir izveidota speciāla trase. Savukārt Lēdmanē mums ir velo fotoorientēšanās sacensības, kuras ir domātas ikvienam. Lielvārdes novada svētki Lēdmanē iesākās ar īpašo svētku dievkalpojumu, sportiskām aktivitātēm un 3 km garās baskāju takas cerību atklāšanu. Lēdmanē ļoti daudz ir notikušas tādas aktivitātes, kurās iesaistīti bērni vai jaunieši. Un koncerti savukārt ir paredzēti cilvēkiem, kuri vēlas baudīt un būt sabiedrībā. Lēdmanē ir mandolīnistu koncerts, kas ir atbraukuši viesos. Lēdmanē vēl ir ļoti skaists noticis Ineses Neratas autoru koncerts, notika B optimistu koncerts un arī ballē lauku muzikantiem. Lielvārdes novada svētkos 2016 Zīmju ceļš Māras zīmē tapšanā ir iesaistījušies daudz novada iedzīvotāji, uzņēmēji un pašvaldības, par ko īpaši paldies ikvienam. Mēs svētkus radam iedzīvotājiem, un ja iedzīvotāji paši iesaistās un vēlas nākt palīgā, tas ir ļoti liels gandarījums. Piedalies savā novada dzīvē un esi daļa no tā.